Lai izlozētu numurus, ar kādiem partijas saraksts startēs Saeimas ārkārtas vēlēšanās, šodien Saeimā pulcējās vēlēšanām pieteikto partiju pārstāvi. Izlozēto sarakstu numuru partijas un partiju apvienības parasti izmanto savas saraksta daudzināšanai un atpazīstamības veidošanai. Turklāt sarakstu numuru secībā tiek grupētas vēlēšanu zīmes, kuras izsniedz vēlētājiem. Turpina Madara Līcīte. Uz izlozi ieradušies visu Saeimas ārkārtas vēlēšanām pieteikto partiju pārstāvji. Numuri tiek vilkti sarakstu iesniegšanas secībā un kā pirmajam iespēju lozēt ir saskaņas centra pārstāvim. Sarakstu numuru 6. Tālāk citu partiju pārstāvis teica pie rata, kur iegriež centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētājs. Vienotība neslēp sajūsmu par sev kritušo lozi pirmo numuru. Liktenis arī mums ir labēlīgs, jau izvēlkot numuru, mēs darīsim visu, lai apliecinātu, ka esam šī numura cienīgi. Pie otrā numura tiek Latvijas sociāldemokrātiskā strādnieku partija, trešā Zātlera reformu partija. Jā, man bija laimīgā roka, izlozēja numuru 3, esam tiešām priecīgi un esam gatavi piedalīties. Ceturtais numurs – Kristīga demokrātiskajai savienībai, bet piektais – Šleser reformu partijai LPPLC. Piecinieks, tas ir ļoti simbolisks cipars. Visi tie, kuri ir gājuši skolā, vienmēr cerējuši, ka eksāmenā viņi dabūs piecinieku. Mums šoreiz šo piecinieku iedeva jau pirms eksāmena. Sestais un septītais numurs sīvākajiem pretiniekiem – Saskaņas centram un PCTVL. Bet nākamajais viņiem – Nacionāla apvienība visu Latvijai tēzumēm brīvībai LNNK. Numurs no galvenais esam gatavi būt ciparu iecīņā, bet ar 8. Mēs esam ļoti apmierināti. Ar 9. Numuru vēlēšanās kandidēs partija par prezidentālu republiku, ar 10. Pēdējā partija, bet 11. Zaļo un zemnieku savienība. Mēs, protams, esam apmierināti, jo 11. Numurs 11. Saeimas vēlēšanās, tas ir tā diezgan simboliski. 12. Numurs ir tautas kontrolai, bet pēdējais, 13. Ja vēl ducis partijai brīvība, brīvs no bailēm, naida un dusmām. Mēs neesam nedusmīgi, tas tā bija. Mums patīk tas numurs. 13, nu smuks cipars taču. Četriem no izvirzītajiem partija deputātu kandidātiem informatīvajos materiālos parādīsies atzīme, ka tie iespējams ir sadarbojušies ar bijušās PSRS VDK. Viena no izvirzītajiem deputātu kandidātiem būs atzīme, ka viņš ir sadarbojies ar PSRS VDK, bet vēl par diviem kandidātiem vēl lems centrālā vēlēšana komisija, jo iespējams viņu sodāmība vēl nav dzēsta. Iespējams, VDK aģenti ir bijuši vienotības deputāta kandidāts Harijs Ozols, Osvalds Putniņš no Kristīga demokrātiskās savienības, Aivars Saliņš no partijas par prezidentālu republiku un Aigars Zariņš no tautas kontrolas saraksta. Par vienu deputātu kandidātu Arvīdu Ulmi no ZZS ir saņemts atzinums, viņš ir bijis LPSR VDK aģents. Madara Līcīte, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.